Re, viss ēters ir te! Pirms divām nedēļām Latvijā izdota avīze Novaja Gazeta Eiropa. Pēc tam, kad laikraksts Novaja Gazeta darbību Krievijā apturēja, tieši uz Rīgu pārcēlies neatkarīgo žurnālistu veidotā izdevuma redakcijas kodols. No šajienas viņi turpina lasītājiem piedāvāt neatkarīgu skatījumu uz karu Ukrainā, kas pašā Krievijā cenzūras un propagandas dēļ vairs nav iespējams. Šorīt mums uz sarunu pievienojas Novaja Gazeta Eiropa redaktors Kirils Martinovs. Dobrā jutra! Dobrā jutra! Vai jūs mūs dzirdat, Kirill? Dobrā jutra. Labrīt. Pravērējam zvuk, Kirill. Skaņas pārbauda, Kirill, vai dzirdat mūs? Jā, dzirdu. Varbūt ievarētu bišķītīs kaļāk pagriezt, jo es laikam jūs producentu dzirdu labāk. Nu, centīsimies, redzēsim, kā ies. Jebkurā gadījumā jūs atrodaties Rīgā šobrīd, lai turpinātu, kā saka, strādāt godīgi, veikt godīgu žurnālistisko darbu, kas šobrīd Krievijai kļūst sodāms ir aizliegts. Jūs to uztverat kā tādu pārejas periodu, pārējošas grūtības, un uzskatāt, ka būs iespēja atgriezties pie normālas darbības, vai tā ir jauna ēra darbam ārpus Krievijas? Jā, ziniet, man jāsaka, ka es un mūsu žurnālisti, mēs esam ļoti pateicīgi Latvijai par to, ka tā ir devusi mums iespēju saglabāt profesionālo godu. Patiesībā tā ir vērtība, ko nevar izmērīt ar naudu, ar karjeram. Tās vērtības stāv daudz augstāk. Ja tev profesija pilnībā aizliedz tavā dzimtajā valstī, ja tev vienkārši saka, ka tev ir jānodarbojas ar propagandu, vai jātur muti, vai jāgatavojas cietumam, un kā jūs saprotat no cietuma jau. Žurnālisti nevar strādāt. Ja ir cilvēki, kas šādā situācijā tevi atbalsta, dod tev juridisku statusu, juridisku iespēju mierīgi strādāt, neiejaucoties tavā darbā, tas ir ārkārtīgi vērtīgi. Mēs to augstu novērtējam un mēs uz visu dzīvi atcerēsimies šo mācību. Tas attiecināms ne tikai uz mani, bet arī uz vairākiem desmitiem žurnālistu no Krievijas federācijas, kas patvērumā atraduši citās valstīs, kur profesija var vēl nodarboties. Par pārējais periodu es nezinu. Mēs, protams, nekad negribējām nokļūt šādā situācijā, nokļūt ārpus Krievijas federācijas robežām uz ilgu laiku. Es to, protams, nebija plānojis. Visu mūžu esmu strādājis Maskavā un, protams, gribētu turpināt arī strādāt Maskavā. Nu, droši vien pie pirmās iespējas, nu, kā saprotiet, nāksies bēgt atpakaļ uz Maskavu, bet kā un kādos apstākļos tas notiks, tas ir jautājums, uz kur atbildes šobrīd nekāda nav. Ļoti iespējams, ka var arī notikt tā, ka uz ilgāku laiku mēs paliksim šeit un strādāsim no šeienas. Jā, jāatzīst, ka Novaja Gazeta, jeb jaunā avīze, turējās līdz pēdējam, cik nu vien ilgi tas vispār bija iespējams. Kas ir jūsu lasītājs šobrīd un kur viņi atrodās šeit Latvijā, protams, jo avīze iznāk arī latviešu valodā, bet vai arī Krievijā jūs turpina lasīt? Mēs, protams, pamatā orientējamies uz lasītāju Krievijā, kur līdz kuļām, kas saka, izsisties ir ļoti grūti, jo Novaja Gazeta Eiropa ir bloķēta, aizliegta Krievijā kā citi neatkarīgie mediji. No mūsu avīzes redakcija Maskavā bija spiest apturēt savu darbu, jo vienkārši bija bīstami turpināt publicēt rakstus. Protams, ir jāizlaužās līdz Krievijas iedzīvotājiem. Līdz Krievijas pilsoņi mēs zinām, ka mums ir liela auditorija. Pirms mūs aizliedz ikdienu 3000 cilvēku mājaslapu mums lasīja, kas bija absolūtākais rekords, tātad, jo bija plaši pieprasījums par reālām reportāžām no Ukrainas, no Krievijas izvērstā kara. Un mēs runājam par to, kā tas atsauksies pašu Krieviju. Mēs turpināsim arī tādā garā strādāt un mēģināt izlausties pie lasītāja Krievijas. Jo tur, diemžēl, gan ir liela psiholoģiska problēma. Daudz cilvēku Krievijā, kā arī krievvalodīgie Latvijā. Lai gan Latvijā tas varbūt nav tik sāpīgs jautājums. Daudz cilvēku Krievijā vienkārši negrib noskaidrot taisnību, jo, ja taisnība uzpeldēs, tad būs daudz nepatīkami jautājumi par Putinu, par agresoru valsti, par to, kā mēs esam visu to pieļāvuši un kā mēs vispār varam sevi uzskatīt par labiem cilvēkiem pēc tā, kas notika Ukrainā.
Ukrainā, Bučā, Mariupelē. Nu, cilvēki, kas nav dusmīgi, parasti cilvēki, kas uzskata sevi par parastiem cilvēkiem, viņi, protams, grib turpināt ierasto dzīvesveidu, nesot atbildību par to, ko Putins ir izdarījis. Un tā vārdā viņi ir faktiski gatavi ticēt propagandai un ignorēt patiesos faktus, kurus caur nenobloķētajiem sociālajiem tīkliem, Telegram, Facebook un citiem mēs cenšamies nodot. Nu, protams, arī mums daudz lasītāju Latvijā šeit esmu jau 3 mēnešus, redzu, cik sarežģīts ir dialogs, jeb cik nēsošs tas ir starp dažādām sabiedrības grupām Latvijā, taču mēs pilnīgi noteikti centīsimies nevienam nenodarīt kaitējumu, neko, kā saka, nesabojāt. Nu, aicināsim, cik vien tas ir iespējams veicināt pilsonisko mieru, pilsonisko saticību, es tieši domāju, Latvijā. Un mums jau ir tikai viens līdzeklis, kā to izdarīt. Godīgi runājot par vēsturi, nu, par vēsturi netik daudz Latvijas, bet par Ukrainas kara sekām. Kirill, ja mēs runājam par taisnību un taisnības vēstīšanu, to, kā meli tiek propagandēti un cenzūra darbojās Krievijā, kā jūs to raksturot, vai tā ir tīra tehniska cenzūra, juridiska cenzūra, administratīva cenzūra, ko varas iestādes ir ieviesušas, vai tā vairāk jau ir ideoloģiska cenzūra, kad cilvēki paši sevi cenzē svēti, ticot savai uzburtajai pasaules ainai. Ziniet, daudz mēs dzirdam par to, ka cenzūra ir visur un vienmēr tīpaši kara laikā, ka Latvija bloķē Krievijas dažādas oficiālos informācijas avots un tīklus, ka Ukrainā ir cenzūra. Nu, Krievijā, es domāju, ka šī te cenzūra pirms kara bija sasniegusi jau neprātīgas robežas, jeb augstums. Neviens profesionāls žurnālists vai žurnālists, kas darbojās Krievijā, viņš nekad nevarēja būt pārliecināts, ka viņš ar savu rakstu nepārkaps kaut kāds cenzūras ierobežojums. Nu, mēs pat nezinām īsti, kas ir atļauts un kas ir aizliegts. Šī robeža ir nojaukta Krievijas federācija, lai uzzinātu, kas ir atļauts un kas ir aizliegts ar cenzūru. Ir krietni jāpiepulas. Viss ir vērsts uz to, lai tu vienkārši nevarētu strādāt. Tev faktiski visu darbu dienu un pat naktī ir jāuztraucās par to, vai tu neesi pārkāps kaut kāds cenzūras ierobežojums, vai neaizvers tavu izdevumu, vai neatlaidīs tavus žurnālistus, vai pret kādu neierosinās kriminālu procesu. Un faktiski starp šiem te pārdzīvojumiem par cenzūras ierobežojumiem tev ir kaut kā arī jāmēģina vēl arī strādāt. Nu, tas, protams, ir saistīts ar citu valstu aģentu sarakstiem, par avotiem, ko drīkst, nedrīkst citēt kādas organizācijas. Ir aizliegts arī minēt dažādas jautājumas. Nu, ir gan rakstīt aizliegumu, gan nerakstīt aizliegumu. Piemēram, Krievijā ir aizliegts rakstīt par Putina bērniem Alinka Bājevu. Nu, tātad ir iepriekšējā perioda aizliegumu. Nu, un tā robeža, pēdējā robeža, ko mēs varētu iedomāties cenzūras sakarā, Krievijas varas iestādes pārkāpumā marta sākumā, kad tika aizliegts karsot par karu, tika draudēts ar kriminālu sodāmību, kā jūs ļoti labi zināt par šādiem pārkāpumiem. Un turklāt tika apgalvots, ka jebkādai informācijai par karu ir jābūt ar atsauci uz Krievijas federācijas aizsardzības ministriju. Ja citiem vārdiem sakot, piespieda mūs, jeb aicināja mūs turpināt izplatīt viņu feiks par to, kas notiek Ukrainā, kas ir no absolūti meža. Iedomājieties, jums ir žurnālists Ukrainā, bet jūs nevarat viņa informāciju raidīt, jo tā, nu, it kā nesakrīt ar oficiālo aizsardzības ministrijas preses relīzi, kas ir, teiksim, iepriekšējā dienā izplatīta. Nu, es teiktu, ka faktiski, nu, tā ir tāda kā vesels tautas pavešana, jo visa tauta faktiski tiek radināta ne tikai melot, bet arī melot, nu, tā konsekventi un cīniski nesaucot lietas īstajos vārdos ir vesela virkne jēdzienu, nu, kas tiek aizvietot speciāla operācija, devs kārš, bezdarbs faktiski tiek saukts par brīvā darba spēka rašanos, inflācija tiek saukta par negatīvu cenu pieaugumu. Nu, pilnīgi smieklība agablolojumi Norvels, tur vispār, kas saka, stāv maliņā un kaunās. Norvels, protams, nekad nerealizējas, bet te pilnīgi Orvela idejas mēs redzam, realizējamies ikdienas dzīvē jau vairāk kā 3 mēnešus Krievijā. Tieši par Orvelu jau arī gribēju uzdot jums jautājumu par 1984 Orvela visiem labi zināmo darbu. Vai jūs jau kad visvār
spējāt iedomāties, ka jūs dzīvosiet situācijā, kas ir nu gandrīz orveliska? Нет, вы знаете, дело в том, что ведь я не знаю. Не, сопротивляйтесь. Но весь как сака мил отсалц из Орвел, весь сам ласия, что Орвел, не Орвел из Сия, я сака, ну без гентада, я пиаугуша вецума. Ну не, пацметник вецума, он палдис диам, патесиба, ши бресми, грамат, грамат, но пар то, ка ир кака диссидент тоталитара режима. Грамат ир пар то, ка гал результата валс, патецоте савием ресурсием, savai zvērīgajai nekaunībai salaušos disidentus, šie gaišie, tīrie cilvēki, kas pretojās šādai valsts iekārtai, gala rezultātā tiek salaustu, griba tiek salaustu. Un piedodiet, es varbūt vilkšu tādu muļķīgu paralēlu, tādu patētisku paralēlu, bet nu, tie cilvēki 1984, viņiem nebija iespēja pārcelties uz kaimiņu valsti un turpināt darīt to, ko viņi uzskata par pareizu un vajadzīgu no kaimiņu valsts, bet mums bija šāda iespēja, un ar to mēs krietni atšķirās, līdz ar to mēs netikām līdz galam salaustu, līdz ar to tajā brīdī, kad mums faktiski bija jālūst, mēs vienkārši nolēmām, kurš ar mugursom, kurš ar čemodānu pārcelties uz kaimiņu valsti, kas nu, ir jūsu valsts. Es nezinu, es nekad nevarēju iedomāties, ka mums nāksies piedzīvot kaut ko tādu. Nu, putinisms tika uzskatīts kā kaut kas jocīgs, nepatīkams, neloģisks, briesmīgs reizēm noziedzīgs. Bet kā kaut kas tāds, ar ko mēs varam sadzīvot? Nu, gadu pēc gadu mēs, kā saka, radinājāmies pie šīs politiskās iekārtas, turklāt Maskava brīnišķīga pilsēta, skaista, labi iekārtot un tā tālāk. Tā ir, protams, ka februārs mainīja visu, februārs padarīja bezjēdzīgs visus tos Maskavas ieradumus, kas mums visiem bija dzīvesveidi, kāds mums bija. Kirill, rezumējot, jo mums nav atlicis daudz laika, varbūt jūs varētu īsti atbildēt uz jautājumu, cik nu tas vien ir iespējams īsti atbildēt šādi jautājumi. Rietumos tomēr cer, ka propagandas radītie valgi pakāpeniski sabruks un pastāvošais režīms sabruks un tās sienas, kas tiek būvētas sabruks. Kas priekš tā ir nepieciešams un vai šīs te sankcijas, kā daži apgalvo, neizsauks pretēju efektu taisnība reiz mums un mēs par spīti ienaidniekiem darīsim kā vēl. Nu, man nostāja attiecībā uz sankcijām ir tāda, ka jā, tiešām nu, ir problēmas, humāna rakstura problēmas, taču esmu pārliecināts, ka Rietumu valsti šīs pēdējās sankcijas jau pēc februāra ievies ne jau tādēļ, lai Krievijā iedzīvotāji attaptos un sāktu pretoties Putina režīmam, bet tādēļ, lai sistemātiski vainātu Krievijas ekonomiku. Tas ir pavisam cits mērķis ar pavisam citiem līdzekļiem sasniedzams. Būtu jocīgi, ja Rietumu valstu uzņēmumi un valsts varas iestādes teikt, nu, kas tad tur tāds notiek, nu, nekas jau īpaši nenotiek, nu, ir kaut kāda karošana, nu, nepievērsīsim tomu uzmanību, turpināsim strādāt ar Krieviju kā ieras. Nu, bija skaidrs, ka pēc februāra ar notikumiem tas jau vairs nebija iespējams, tas bija izslēgts. Ja runājam par cerībām, jā, varbūt cilvēkiem atvērsies acis, man liekas, ka Gebels izteica šo savu slaveno frāzi vai Gebels kritiķi, es nezinu, bet, nu, ir tāds uzskats, ka nu, ilgi melot visiem nav iespējams, var ilgi melot visiem īsu laiku un var nelielam skaitam cilvēku melot ilgi. Mums melo nu, ļoti ilgi. Un es baidos, ka šī te atskārsme no mūsu sabiedrībai būs ārkārtīgi sāpīga. Situācijas apjaušana būs ārkārtīgi sāpīga. Jautājums nav par to, ka cilvēki vienkārši sāks dzīvot sliktāk. Viņi patiesībā zaudēs savu esību, daļu no sevs, savas identitātes, viņi vairs nevarēs saprast, kas viņi tādi ir un kas ar viņiem īsti notiek un ar ko rēķināties viņu bērniem un kāda nākotni viņu sagaida. Tajā brīdī, kad viņi apjautīs, kas patiesībā ir Ukrainā noticis, jo Putins vienkārši lielā mērā ir liedzis nākotni visiem Krievijas iedzīvotēm, liedzis iespēju dzīvot normālā valstī, draudzīgās attiecībās ar saviem kaimiņiem, mācīties, ceļot, tirgoties. Nu, lietas, kas cilvēkiem 21. Gadsimtā normālam ir vajadzīgi.